Man likās, ka šis būs pārvākšanās vlogs ar pozitīvām un laimīgām beigām, bet izstāsta, ka diemžēl nē. Artur, kur mēs esam? Dzīvoklē. Kādā dzīvoklē? Mani. Mēs esam mūsu Bauskas dzīvoklī. Vienīgais, ko mēs esam iekārtojuši guļamīs, tam pārējais ir hausa stadijā. Doktors Haus. Un tagad mēs brauksim. Es nezinu, ar ko man sāk. Šis ir stressful. Mēs vēl izmazgājām drēbes. Viņas jau ir savas laikam. Jo mums nav jauja dzīvokli veļas mašīna. Nu, viņa ir, bet viņa nestrādā, un mums jānomaina uz citu. Labi, es vienkārši visu, ko es redzēšu, likšu maisos. Labrīt, es esmu mūsu jaunās dzīves vietas lokācijas vietā. Šodien ir pirmdienas rīts, es taisu brokastis, lai drokšu starbu. Es esmu mazu tour, lai gan nekas nav sakrāmāts, nekas nav pabeigts. Bet te ir virtuve. Ir liels haus. Bet es jau pielācu, ka pielāku mūsu magnētiņus. Mūsu šodienas uzdevums ir pieskrūvēt aizkaru štangu un numeikt veļas mašīnu. Bet es būšu darbā, kamēr to darīt, tad arī sartors maniem vecākiem. Es jau pieliku pie sienas bildes. Tur ir liela aiztala, kur vienkārši mēs esam mētājis visas mūsu lietas. Un šodien brokastīs es taisu tās ātri pagatavojamās putriņas. Es teiktu, ka neielēju pārāk daudz ūdeniekšā. Vakar vēl es pārstādīju šo monsteru. Es jums kādu laiku viņu rādīju, ka es biju nogriezusi viņu no parastās monsteras nielkas ūdenī. Viņa izdzina daudz saknītes, un tagad viņa jau ir pati savā podiņā. Man likās, ka šis būs pārvākšanās vlogs ar pozitīvām un laimīgām beigām, bet izstāsta, ka diemžēl nē. Es jūtos gan dusmīga, gan vīlusies, gan bēdīga, gan vienkārši bezizējas situācijā, un es nezinu, ko man darīt. Es biju pirms trīs dienām. Labi, es sākšu lakts. Es sākšu tās no sākuma. Mēs kopš jūlija meklējām jaunu dzīvokli. Esmu stāstījis, kāpēc mēs meklējām jaunu dzīvokli, kur īrēt. Jā, bet mēs meklējām dzīvokli Bauskā, kopš jūlija beigām, un gāja grūti. Es kuriem varam sameklēt dzīvokļu, kurus mēs apstījāmies, kaut kas katrā bija kaut kas tāds, kas galīgi mums nederēja, vai lokācija, vai nu tas, kad nedrīkst būt dzīvnieki, vai kaut kāda lieta, kas mums nederēja. Un beidzot bija atradies, Es vienu meiteni, kas man skatās YouTube, kas sekoja līdz šim manam visam haosam. Uzrakstīja, ka viņa tūlīt izvācās no dzīvokļa Bauskā un ka viņa man iedos īpašnieces numuru un kad, lai es pazvanu viņai, kad es varu īrēt dzīvokli no viņas. Un sazinies dzīvokļa īpašniece, atnāca apskatīties dzīvokli, viss bija ok. Un tad pirms trīs dienām es iemaksāju naudu un dabūju atslēgas. Un viss bija amazing, viss bija forši. Pēdējās divas dienas, vismaz dienu vakars, dienas eju uz darbu. Un visus vakars pavadījusi jaucot mēbeles, vadot mēbeles no iecevis uz Bausku, kas ir kaut kādā 20 km, varbūt, no Nielspas. Tā kā darbs bija daudz, un vakarā tieši bija atbraukuši vecāki palīgā, pieskrūvēt kādas štangas un izdarīt lietas un atpasīt dīvānu un nomainīt veļas mašīnu. Šeit veļas mašīna nestrādē, tā kā mēs vēl to darījām. Un vakarā es aizēju gulēt ar tādu, jā, beidzot, viss ir kārtībā, beidzot. Viss mēbeles ir saliktas, sataisīts, viss ir okei. Okay. Little did I know, no rīta pamodos ar ziņu, ka dzīvokļa īpašniece man uzraksta, ka tomēr dzīve ir neparedzama un kad man pēc 27 dienām ir jādrīvo šis dzīvoklis. Un es nezinu, ko man darīt. Man nav nejausmas. Ir pagājušas pāris stundas. Ir mēs šķiet 11. Es teiktu, ka man kaimiņi nedzird, kā es runāju, jo man liekas, tā ir ļoti plānas sienas. Bet es esmu
Es nezinu. Es mēģinu nedaudz sakārtot savu mentālo veselību. Es esmu pie savu galda. Sap citu, es nesen pārstādīju savu monsteru. Viņi izstās ļoti jauki tagad. Bet es iededzināju svecīti. Un es nolēmu, ka man ir nedaudz, es nezinu, jāmēģina. Es nezinu, atbrīvot savus prāts. Tādēļ es nolēmu nedaudz pastrādāt ar sevi. Es vienā laikā esmu diezgan daudz vēršu runājusi. Es mēģinu lasīt tā kā paši izaugsmes grāmatas. Ir vienu grāmatu, kuras jau lasu kādu 100 reizes. Esmu viņu runājusi 100 reizes. Tā ir šī. Es nezinu, viņu vēl var nopirkt. Es pieļauju, ka kaut kur viņu var internetā pasūtīt. Viņu sauc The things you can see only when you slow down. How to stay calm in a busy world. Mīlu viņu. Viņa ir pārcietusi daudz ko. Tā ir mīļākā grāmata. Un es tieši izlasīju vienu labu citātu. Es jums nolasīšu. We know the world only through the window of our mind. When our mind is noisy, the world is as well. And when our mind is peaceful, the world is too. Knowing our minds is just as important as trying to change the world. Svarī par manu akcentu. Jā, un tieši gu palasīt nedaudz šo. Tad, lai tās labās domas, es neaizmirstu, es viņus aprakstīšu savā dienas grāmatā. Es iesāku jaunu dienas grāmatu, jo man liekas, dienas grāmata ir tā, ka ja es vēl neiesākšu, viņu tūlīt iesākšu. Es nevaru izvēlēties, kur viņu ņemt. Man ir divas ļoti smukas kladītes no izdevniecības Shake, kuras man jau uzdāvināju. Un es nevaru izdomāt, kurā man sākt šodien savu dienas grāmatu. Jo man liekas, ka tu sāc jaunu dienas grāmatu, tas ir tāpat kā, kad domāt būt jaunu haircut. Tā vienkārši liekas, ka šis ir jaunas dzīves sākums. Tāpēc sākšu jaunu dienas grāmatu. Tad es papildīšu savu pateicības grāmatu, kas ir 6 minūtes 360 dienas pateicībā. Tur katru ir arī kāds uzdevums, kas jāizdara. Tā kā padarīšu to. Un tad vēl papildīšu Shake dienas grāmatu. Šī ir konkrētākā pašanalīzes dienas grāmata. Viņi kļūst ar dažādus jautājumus un tā. Un vēl es gribētu apstīties, vēl man vajadzētu apstīties par plānotāju, jo man patīk plānot lietas un sakārtot visu pa laikiem. Un saistībā ar visu pašreizīgā man dzīves situāciju man gribas, es nezinu, kaut kādā veidā sajusties tā, ka esmu in control of my life. Tā kā tā. Es esmu Jelgavā, savās vecāku mājās, savā vecajā istabā. Varbūt jūs atcerties viņu. Agrāk tev vienīgais bija mēbeles, bet tagad nav. Ne, īstenībā, liela projām ir skapis, ir tas palicis, ir rakstām galds, bet mana gulta šeit vairs nav un tā ir tikai madracis. Un daudz telpaugi. Daudz telpaugi, īstenībā. Mums vajag nostaļģie aiziet uz manu veco istabu, uz manu oranžo istabu, kur bija man YouTube pirmsākums. Domāju, ka varbūt kāds, kurš man skatās vairākus gadus. Varbūt tas esi tu. Bet jau, ka nē. Varbūt kāds atcerās oranžo istabu. Hello, vai jūs atceraties šo vietu? Tagad šī ir faktiski mana brāļa istaba. Lai gan neesmu, tā kā neviens no mums varš nedzīvo vecākiem, bet tā kā tā gaišā baltā istaba ir mana istaba un šī ir mana brāļa istaba. Un te ir kaut kāds vienkārši tā kaut kāds viņa lietas, ja viņa kādreiz paliek šeit. Bet jā, varbūt jūs atceraties šos kaķīšus. Vispārējais ir pilnīgi mainījies. Nu, ir palikuškajā izkari sienas krāsas un šis skapis. Nu, jo te bija manas mēbeles un viņas tagad ir vai nu malnā istabā arī manā dzīvoklī. Par dzīvokli runājot. Pēdējā video kadrā es teicu, kad mēs ievācamies dzīvoklī pagāja 3 dienas un es teicu, lai mēs savācam savu spekeles un ejam prom. Pēc, ka mums ir tā kā mēnesis, nu, līdz mēnešu beigām, lai mēs izvācamies. Un mums ir cits dzīvoklis tagad, un mēs pirmdien, šodien ir sestdiena, mēs pēc divām dienām dabonam tā dzīvokļa atslēgu, un atkal pārvedam visas mantas. Un mēs tieši tā kā iepriekšējās mantas pabeidzām, nu iepriekšējās mēbeles pabeidzām vest pirmdien, tagad tā kā būs pirmdiena, un mēs vedīsim visu uz nākamo dzīvokli.
fingers crossed, kaut es tur dzīvotu kādu laiku. Te ir milzīgs bardaks, un es nezinu, kur ir mana kamera. Re, kur ir mūsu meistari, kas ir tikko pārveduši mantas jaunajā dzīvoklī. Es beidzot atradu kameru. Agrīz man ir 6%, un tad izlādēsies. Nē, bet te ir milzīgs haus. Mēs paspējām salikt gultu. Un Artūrs ēd naksniņas. Čau! Es tikko atbraucu mājās, pulkstenis ir... 8:10! O, nē! Bet, es nezinu. Es nezinu, čudos... Šis nav labs leņķis. Es tikko atcitu kāju pirkštiņus pret krēsla maliņu. Un mēs zinām, ka tas ir sāpīgi. Jebkurā gadījumā es tikko biju veikalā. Es nopirku sev vannas putas. Vannas bumbas. Uzmaniet, kurš plāno šovakar iet vannā. Es nekad neesmu taisījusi grubotto, jeb risotto, bet no grūbām. Tādēļ es nopirku grūbas. Kausā to sieru, kuras plānoju tur likt iekšā. Sēnis, čerī tomātiņus, saldētus zirnīšus un burkaniņus. Un tad man ir frī un saldējs krējums, bet to man šeit neveicēs. Mans plāns ir uztaisīt vakariņas. Es joprojām neesmu izdomājis, kur kas šeit stāvēs, un es gribētu mēģināt tikt galā ar visu šo situāciju. Es mēģināšu taisīt tevs un paralēli sakārtot šeit visu, jo es nezinu, man es jūtos ļoti kaut kā dīvaini, kad viss stāvodās, kā es teicu, un nekam nekavur no vietu, un viss ir tāds haosīgs, un man uzreiz es nevaru tā kā atslābināties. Pabeidz taisīt savu grubotto, man liekas. Es pavirši uzlaku vēl tomātiņus. Tūlīt pagaršāsim. Es tā kā gatavoju, tā liek paliekam nogaršoju viņu. Viņš garšoja perfekti. Ļoti labi. Es pilku kausāto sieru tur vēl klāt, un viņš garšo perfekti. Es padodos. Ir divmetrīgs draugs, lai viņš tiek galā ar aizkaru situāciju. Es centos. Ir vakars, es esmu gultiņā, es lai tieši čučēt, bet paldies, ka mēs tieši šo video. Ja tev patika, neatmirši uzspiest laiku. Ja tu gribi vairāk vlogus, abonē manu kanālu. Un, jā, droši nebaidies atstāt arī kādu komentāru. Okay. Atāp.